pašvaldība konceptuāli ir atbalstījusi Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas izstrādātos noteikumus no 2017. Gada būtiski mainīt līdzinējo sabiedriskā transporta kompensāciju mehānismu personām, kurām pienāks atvieglojumi braukšanas maksai sabiedriskajā transportā, lai varētu identificēt šīs personas ar bankas maksājumu karti, un nākotnē šādu sistēmu varētu pakāpeniski ieviest arī citiem pasažieriem. Tiek piedāvāts ieviest Jelgavas kartes variantu, kuri Jelgavā darbojas no 2013. Gada nogales. Iegūmums ir nenovērtējams. Pēc pasažieru pārvadātāju asociācijas datiem viņi ir izpētījuši, ka šādas pieejas ieviešana sabiedriskā transporta biļešu apmaksā un uzskaitē šo personu varētu ienest apmēram 5 miljonus eiro ietaupījumu katru gadu. Autotransporta direkcija, kur ir tiešā veidā atbildīga par sabiedriskā transporta organizēšanu valstī un iesaistīta izmaiņu īstenošanā uzskata, ka šī aprēķina nav balstīta uz faktiem. Tas, ko mēs identificējam pārbaudēs, ir gadījumi, kur tiešām personām, kuras neatbilstēja kategorijai, tiek izsits biļetes, kuras viņam nepienāks. Tādi gadījumi ir, bet mums nav nekādu faktu vai pierādījumu, ka tie ir 5 miljoni eiro. Un mums ir svarīgi saprast, kura kategorija ir tā, kas izmanto šo pakalpojumu, jo mēs veicam uzskaiti. Par uzskaits precizitāti mēs, protams, būtu pārliecināti, ka ar šo identificēšanos mēs iegūstam. Bet vai tāpēc ir jādzenā nauda uz šo karti un no tās kartes pārvadātājiem, ja mēs to varam izdarīt par tiešo pārvadātājiem. Autotransporta direkcija, starp institūcijas sanāksmēs, vēstulēs norādīja, ka mums ir ļoti svarīgi identificēt konkrēto braucienu. Nevis brīdi, kad pasažieris nopērk biļeti, pieņemsim, kasē. Viņš var nopirkt biļeti kasē, bet viņš nesaņem pakalpojumu. Mēs maksājam par pakalpojumu. Un tā ir ļoti, ļoti būtiska lieta, ko mēs uzsvērām, kas ir nepieciešams iestrādāt ministrijas kabineta noteikumus. Tas nav izdarīts. Autotransporta direkcija apspriedēs ir izteikusi viedokli, ka Jelgavas karte nav labākais risinājums, jo tā ir piesaistīta vienas bankas kontam. Ja cilvēks grib saņemt atvieglojumu, viņam tikai tajā bankā ir iespējams atvērt kontu, saņemt karti. Ko darīt tajā gadījumā, ja cilvēkam konts ir citās bankās, ko darīt gadījumos, ja atbrauc kāds no citām valstīm un viņam nav šāda speciālā karta izņemta? Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas pārstāvis minēja, ka iesaistīties varēs jebkura banka, bet pagaidām interesi ir izrādījusi tikai SEB banka un Norviga banka. Pēc nesenās sarunas, kas bija pirms divām dienām mūsu Komercbanka asociācija un atsevišķām bankām, mēs pirmkārt negūvām pārliecību, ka arī SEB banka plāno piedalīties. SEB banka šobrīd strādā un darbojās Jelgavā. Aktīvu vēlmi iesaistīties šī risinājuma, kas tiek piedāvāts īstenošanā, izteikusi šobrīd tikai Norviga banka. Tas, ko bankas norāda, un arī mēs uzdodam bankām konkrēts jautājums, kā praktiski to īstenot, jo mums ir svarīgi saprast šo administratīvo pusi, kā mēs īstenosim šo funkciju. Pārresoru koordinācijas centra apspriedēs par izmaiņām pasažieru pārvadājumos sabiedriskajā transportā. Autotransporta direkcijas viedoklis nav ņemts vērā. Atliktās divas nedēļas ir pārāk īsts laiks, lai atrisinātu visus neskaidros jautājumus. Mūs pārsteidz tas, ka institūcija, kas ir visai tieši atbildīga par reģionālo maršrutu tīklu, gan plānošanu, gan sabiedriskā transporta pakalpojumu sniegšanas organizēšanu, gan tai skaitā arī nulles biļešu administrēšanu, dotāciju administrēšanu, ka tā komunikācija nav bijusi pietiekami intensīva ar mums, tieši ar mums. Es nerunāju par citām pusēm, es runāju par mums. Ka nav tomēr pieejas ļoti pragmatiski tiem mūsu komentāriem, mūsu skaidrojumiem, mūsu uztraukumiem un bažām, tas mūs uztrauc. Vai tā ir pareizā komunikācija? Manuprāt, nē. Mēs gribam uzsvērt to, ka meklējam pragmātiskus risinājumus, vērtējam alternatīvas un lūgums tiešām apzināties visas tās iespējamas izmaksas. Jo, lai nav tas situācija neveidojas tāda, ka nākošā gada kaut kādā brīdī autotransporta direkcija vēršās satiksmes ministrijā ar lūgumu pēc papildus finansējuma, jo esošā sistēma, esošā kārtība mums prasa papildus izdevumus.
Minētais grozījuma projekts ir veids, kā likumdošanas līmenī bez konkursa ieviest konkrētu veidu karšu sistēmu visā valstī. Tiek lobēts konkrēts uzņēmums – Jelgavas e-kartes sistēmas izstrādātājs. Šo grozījumu izveidošanā un pieņemšanā ieinteresētā persona ir arī bijušais SEB bankas Jelgavas filiāles vadītājs, tagad Jelgavas autobusu parka valdes priekšsēdētājs Pēteris Salkazānovs. Šobrīd Salkazānovs no amata uz laiku atstādināts par iespējamām neatbilstībām iepirkuma dokumentācijā. Iepriekšējā raidījumā telefona intervijā Salkazānovs atzina, ka pastāv šī projekta lobijs. Pēc politikas teorijas lobijs nav nekas jauns, un tas vienmēr ir bijis. Tas, kas mums uztrauc un ir svarīgi, lai tiešām šī pieeja un šis piedāvātais risinājums būtu pietiekoši draudzīgs, pirmkārt, par pakalpojumu saņēmējiem, un otrkārt, no ieviešanas viedokļa. Tas nozīmē, nevis viens ir pakalpojums sniedzējs, šī gadījumā banka, bet cilvēku iespēju brīvi izvēlēties. Sakarā ar paredzamajām izmaiņām, pasažieru pārvadājumos sabiedriskajā transportā uzņēmums Rīgas karte rīkoja preses konferenci, kurā tika analizēta Jelgavas e-kartes darbība. Preses konferencē piedalījās arī neatkarīgais eksperts no Francijas, kurš uzsvēra, ka Jelgavas kartes iespējas ir limitētas. Use a bank card as a fair media is very, very complex in terms of lietojot bankas karti kā pirmo norēķinu sistēmu ir ļoti komplicēti, gan no drošības viedokļa, ko mēs saucam par PCI. Tā arī ir dārga, jo kādam ir jāmaksā nodeva par bankas kartas lietošanu. Biļešu sistēma ir biznesa. Tas ir ļoti komplicēts, un es ticu, ka esošā e-kartes sistēma, kas jau ir Rīgā, ir viena no vislabākajām Eiropā. Already in place in Riga is one of the best in Europe, actually. Šobrīd likuma grozījumi tiek pieņemti steidzamā kārtā, nemaz pat nepieminot, ka sākumā tika domāts sabiedrības apspriešanai. Īpaši uzsverēt to, ka jaunai sistēmai ir jābūt pārskatāmai. Finanšu ministrija no komentāriem atteicās, minot to, ka valsts kasse ir tā, kas pārstāv arī Finanšu ministrijas viedokli. Savukārt valsts kasse minēja, ka par sistēmas tehniskām nepilnībām atsakās runāt publiski. Ir bijušas pārresortu koordinācijas centru un Latvijas Komercbanku asociācijas diskusijas par izmaiņām pasažieru pārvadājumos, taču nevienmēr Latvijas Komercbanku asociācijas viedoklis ņemts vērā no ministra kabinetu puses. Kā jau jebkuru viedokli nevienmēr visu ņem vērā, atsevišķos gadījumos ir ņemts, atsevišķos ne, bet diskusijas vēl turpinās. Arī šodien bija sanāksme, kurā mēs skatījām noteikumus un uzlabojām šo noteikumu redakciju. Latvijas Komercbanku asociācija uzskata, ka tomēr daudz detaļas vēl ir jāapspriež un jāuzlabo, piemēram, karšu reģistrs. Šāda karšu reģistra nav, mēs uz to norādām, ka noteikumi paredz, ka tāds ir, un arī noteikuma anotācijā ir rakstīts, ka šobrīd bankas uztur karšu reģistru. Tad mēs, zinot šo jomu, varam pateikt pārsvaru koordinācijas centram, ka šāda karšu reģistra nav, un bankas neuztur, tad netiek uzskaitīts, kam pieder karte un vai tāda personai karte ir izsniegta. Līdz ar to tur ir problēmas. Labklājības ministrija uzskata, ka jaunā sistēma nedrīkst radīt papildus apgrūtinājumus cilvēku grupām, kurām pienāks braukšanas atvieglojumi. Tam ir jābūt samērīgam. Ja sistēma ir sarežģītāka vai dārgāka vai uzliek papildus slogu cilvēkam, tad tas no mērķa grupām tiks uztverts neviennozīmīgi un iespējams ar pretestību. Tādēļ mūsu ieskatā tiešām bija jābūt tādam risinājumam, kas neuzliek papildus finanšu slogu vai citus sarežģījumus. Laika gaitā to mēs arī esam vairāk ar darbu grupā pauduši, un noteikuma projektā ir iestrādāts, ka šis norēķina līdzeklis personai ir jāsaņem bez maksas. Ir jāpārdomā, kā šie ministra kabineta grozījumi ietekmēs un skars iedzīvotājus, kuri saņem atvieglojumu sabiedriskajā transportā. Un vēlreiz vajadzētu rūpīgi pārliecināties, vai šo personu pārstāvošās organizācijas tiešām ir plaši informētas par piedāvāto risinājumu un iesaistītas pārunu procesā.